Stāsti par brīnumainu izglābšanos no nāves kaujas laukā nav nekas neparasts, jo ir daudz dzirdēts par to, kā lodēm nav izdevies paveikt savu darbu, un tās palikušas iestrēgušas rokās, kājās, pat galvā, un tā uz visu mūžu. Taču Latvijas presa atceras tikai vienu vienīgu gadījumu, kad lodes ceļš apstājies sirdī, un karavīrs spējis ar to sadzīvot vēl daudzus gadus. Un tieši šis ir stāsts par latviešu strēlnieku Jūliju Bormani. Mūsu stāsta varonis piedzima 1894. gadā Smiltenē. Pirmajā pasaules karā, kā brīvprātīgais, iestājās 4. Vidzemes latviešu strēlnieku pulkā un piedalījās visās tā kaujās. Tostarp arī leģendārajās Ziemassvētku kaujās. Jāsaka, ka Jūlijam karā ļoti veicās. Viņš tika sveika ar saaugstēšanos un roku savainošanu uz dzeloņdrātīm. Taču savu lielāko devu veiksmes viņš saņēma 1917. gada 12. janvārī, dienā, kas izmainīja viņa dzīvi uz visiem laikiem. Pēc Ziemassvētku kaujām, kurās strēlniekiem izdevās atņemt vāciešiem Ložmetē kalnu, pēdējie atkal bija pievirzījušies pārlieku tuvu šai svarīgajai pozīcijai, protams, ar nolūku to atgūt. Un, lai vācieši atsistu atpakaļ, tika izplānots negaidīts uzbrukums. Naktī uz 12. janvāri pēc iepriekš norunāta signāla strēlnieki izlēca no ierakumiem un strauji devās vāciešiem virsū. Pretinieki atbildēja ar šauteņu un ložmetēju uguni, un jau pēc dažiem soļiem latviešu pirmajās rindās sāka augt caurumi. Pēkšņi Jūlijs saņēma spēcīgu triecienu pa plecu. Tā it kā kāds no visa spēka būtu iezvēles ar šautenslaidi. Sāpju mocīts viņš iekrita turpat kādā granāts izrautā bedrē. Jūlijs mēģina apvelties uz vēdera, lai rāps atgrieztos Ložmetē kalnā, taču sāpes viņu pienegloja pie zemes. Nācās palikt guļam uz muguras, un tā līdz rītausmai 20 grādus salā, jo pretinieku uguns bija pārāk stipra un sanitāri vienkārši netika klāt. Gaismai svistot, vācieši atklāja tādu ēles uguni, ka strēlnieku pulkam nācās uzbrukumu pārtraukt un steigā atkāpties. Jūlijs sauc pēc palīdzības, taču dzīvā kareivs traume un kaujas dunoņa aprīja viņa balsi. Pēdīgi piesteidzās kāds mazāk augums strēlnieks un lika apķerties sev ap kaklu, un tādā veidā Jūliju aizvilka atpakaļ līdz pulka pozīcijām. Jūliju nekavējoties evakuēja uz Rīgu un pēc tam uz kara hospitālu Carskoja Selo pie Pēterburgas. Ceļā nācās pārciest šausmīgas sāpes, no mutes un deguna plūda asinis. Slimnīcā pateica, ka plecā iešauta lode, taču neviens nezināja, kur tā īsti palikusi. Vēlāk Rīgā tika veikts rentgena izmeklējums, un liels bija ārsta pārsteigums secinot, ka lode ieurbusies sirdī. Tā bija izgājusi cauri kreisā pleca lāpstiņai, plaušai un pēdīgi iestrēgusi sirds perikardā blakus mugurkaulam. Situācija īpaši neparastu un vēl bīstamāku padarīja arī pašas sirds specifika. Tas ir visnotaļ kustīgs orgāns, un tāpēc lika lodei kustēties ritmiski sev līdzi. Saprotams, ka ar to arī Jūlija kara gaitas beidzās. Viņu kā invalīdu atlaida no dienesta un piešķīra pensiju. Bet ko tad Jūlijam nozīmēja dzīvot ar lodi sirdī? Pastāvīgu sāpju viņam nebija, taču ātra pagriešanās vai saliekšanās sirdī izraisīja krampveida sāpes. Tādā gadījumā nācās palikt iepriekšējā stāvoklī, līdz sāpes pārgāja. Arī noejot 1 kilometru, varēja just, ka kreisais plecs nogurst, kā pēc smagas nastas nešanas, un sirdī sajuta smeldzošas sāpes. Taču tas Jūliju neapstādināja. Pēc kara viņš kļuva par ekspedītoru kādā alus darītavā un arī izveidoja ģimeni. Vēlākos gados viņu bieži aicināja uz mediķu sanāksmēm, kur visi klātesošie abrīnoja viņa stāvokli. 1936. gadā Jūlijs saslima ar tuberkulozi un savu pēdējo mūža gadu pavadīja biķernieku tuberkulozes sanatorijā. Jūlijs Bormans atstāja šo pasauli 1937. gada 14. februārī, 43 gadu vecumā. Šodien varat viņu atrast Brāļu kapu veco strēlnieku nodalījumā. Ja šis stāsts jums likās interesants un vēlaties iepazīties arī ar citām aizmirstām Latvijas vēstures lapusēm, apmeklējiet manu blogu pirms 100 gadiem.blogspot.com. Līdz nākamajai reizei!